Sāksim ar tēmu par apstrādes rūpniecības datiem par otro ceturksni. Tie pavisam ir svaigi. Centrālā statistiskā pārvalde publicēja šos datus. Tad tieši par apstrādes rūpniecības un izlaides apgrozījumu gan Latvijā, gan pilsētās. Un mēs redzam, ka Ventspilī otrajā ceturksnī šis apjoms ir bijis 87 miljoni apgrozījums, un no tā 87% šī produkcija tika eksportēta. Pirmajā ceturksnī šis rādītājs bija lielāks, bija 108 miljoni, un eksports bija 91%, bet kopā par pirmo pusgadu, tad pirmais un otrais ceturksnis kopējais apjoms ir 196 miljoni, un tas jau ir par 34% lielāks nekā pagājušā gadā, pirmajā pusgadā. Ja? Tad 2021. Gads pret 2022. Gadu, tad pieaugums ir 34%. Mēs redzam, ka pieaugums arī ir Rēzeknē 38%, Valmierā 37%, Liepājā 34%. Patiesībā visās pilsētās ir pieaugums. Tomēr ekonomika attīstās un rādītāji, varētu teikt, pieaug. Tas ir labi. Tātad vidējais Latvijas pieaugums ir 25%, ja mēs tā skatāmies. Ja? Tad absolūtos skaitļos, ja mēs skatāmies, tad apstrādes rūpniecībā Ventspils ir, tā kā es teicu, pirmajā pusgadā saražoja 196 miljonu eiro apgrozījumā, tad pirms mums ir Liepāja. No Rīgu mēs te neliekam, jo tad Rīgas stabiņš būtu tur 2 vai 3 reizes augstāk, jo Rīga tomēr nav salīdzinām absolūtos skaitļos, jā. Bet no lielajām pilsētām mēs šobrīd tikai atpaliekam Liepājā, bet arī Liepājā rūpniecības skaits, gan uzņēmums skaits, gan arī iedzīvotāju skaits ir gandrīz vai 2 reizes lielāks. Tā kā mēs pamazām tuvojamies arī Liepājas apgrozījumam. Ja? Tā kā mēs tālu neesam. Un aiz mums ir tā pati Jelgava, kas kādreiz bija tiešām tāda apstrādes un rūpniecības centrs un Daugavpils lielā. Tā kā arī tur ļoti liels un plašs tradīcijas ir bijuši rūpniecības attīstībā. Tā kā mēs tā, kas aktuvojamies Liepājas rādītājiem. Tad nākamā stabiņā var redzēt, uz vienu iedzīvotāju, šis ir tas rādītājs, kas norāda, cik tad mēs saražojam konkrēti uz vienu iedzīvotāju, un tad mēs esam pirmā vietā Latvijā, tad mums ir 5,8 tūkstoši šis apgrozījums pirmajā pusgadā uz vienu iedzīvotāju, aiz mums ir Valmiera 5,1 tūkstotis, Liepāja 3,4, Rīgu skatāmies ir 2,6 tūkstoši, tā kā mums ir 2 reizes lielāks uz vienu iedzīvotāju apgrozījums nekā tajā pašā Rīgā. Tā kā šis rādītājs mums ir ļoti labs, un es ļoti ceru, ka arī trešajā un ceturtajā ceturksnī šie rādītāji nesamazināsies, varbūt tās viņi tik strauji vairs nepieaugs, bet gadu griezumā vajadzētu būt pieaugumam diezgan ievērojamam. Tā kā apstrādes rūpniecībā šie rādītāji tiešām pirmajā pusgadā ir labi.